Ēkā mitrums tāds, ka sienām lobās krāsa un sāk rosēt pat metāla priekšmeti, kas atrodas telpās, kur ūdens nav ticis klāt. Lai izžāvētu un restaurētu izmirkušās senlietas, Nacionālajiem vēstures muzejiem vajadzēs vismaz 40 tūkstošu latu. Panorāmā šodien bija ekskluzīva iespēja nokļūt aiz muzeja vārtiem un ielūkoties vēstures liecību krātuvē. Tematam turpina sakot Judīta Čunka. Ir apritējušas 5 dienas kopš postošās uguns nelaimes Rīgas pilī, un Latvijas televīzija ir saņēmusi atļauju ieiet apstīties, kā izskatās vēstures muzejā, kuru ūdens nopludināja no griestiem līdz pat pamatiem. Jūs esat pirmie, kas redzēsiet šīs bildes. Parkets no mitruma uzpūties, gaisā jau vēdī pelējuma smaka, sienām sāk lobīties krāsta, no ūdens skartajām telpām eksponāti aizvest uz drošākām. Šī ir muzeja izstāžu zāle, virs kuras vairs nav jumta. Te bija izstāde 100 nacionālie dārgumi, unikāli un dārgi priekšmeti. Ugunsgrēka naktī darbinieki relikvijas paspēja iznest pēdējā brīdī. Te bija īsta duša, atceras muzeja direktors. No griestiem, kur tagad rēgojas caurumi, tecēja silts netīrs ūdens, kas smēlās līdz potītēm. Viens no maniem pārdzīvojiem bija pirmā Rīgas nauda. Biskapa Alberta laikā kaltā, kur ir ārkārtīgi niecīgi, tā kā mans pats naga gabaliņš, teiksim. Es zinu, ka tā vitrīnā ir, man viņu jāsaskata. Mans brilles ir pielījušas, es pats esmu slapš galīgi, es noņem brilles, atlaužu to stiklu un skatos laimīgi atnes. Un tagad satiek kolēģis, saka, vai tiešām visu iznes? Viņi saka, jā, viss ir iznes. Tā ir faktiski viena no vecākajām altāra gleznām Latvijā. Jā. Tā nāk no Kalnumežas baznīcas, no Tērvetes puses, un ir datēta 1614. Gadu. Gleznī tikko restaurēta, jā, bet viņi, jā, tikko restaurēta, nu, būtu speciāli šajā izstādē, viņi tik ilgstoši gatavota, ja diezgan komplicētā restaurācija bija, bet ir jāteic, ka viņa ir ļoti labi pārdzīvojusi. No unikāla 17. Gadsimta griestu gleznojuma nokarājas šķēpeles. Te mēs redzam tās ūdens pēdas, ko ūdens ir darījis iedams cauri, tātad šorīt mēs viņu novērtējām, redzēt, tur gabaliņš ir izņemts ārā. Tika nolemts viņu nedemontēt pagaidām, jo viņš ir piestiprināts tā, ka tie dēļi žūstot negriezīsies. Ja mēs viņus tagad izņemsim ārā, tad viņi var sagriezties tā kā propeller. Mēs pieņemsim, ka viņi teiks, kādu brīdi tiks žāvēt, teiksim, nu, un apmēram šī gleznojuma sataisīšana varētu izmaksāt kā 10 tūkstoši latu. Mitruma dēļ apdraudēta ap 40 tūkstošu senlietu. Vēsturnieki mierina, visas izmirkušās senlietas ir glābjamas. Restaurācijas darbiem vajadzēs 40 tūkstošus. Vēl nav saskaitīts, cik izmaksās pašu restaurātoru darbs. Šeit stāvēja piemnieku valdes arhīvs un etnogrāfu kartoteks. Tagad mēs tos skapus esam izcilājuši, lai viņi žūst labāk. Etnogrāfiskais arhīvs, teiksim, par visu to, kā mēs esam dzīvojuši, kādas mums mājas bijušas. Visi zīmējumos, rasējumos, fotogrāfijas arī, pieraksti. Viss papīra formātā? Viss papīra formātā. Restaurātoru muzejā strādāt nevar, jo ir atslēgta elektrība. Kad pieslēgs, nav skaidrs. Tas process šobrīd turpinās. Tāpēc, ka ir liels mitrums, jūs redzat, logi ir vaļā, mēs te vēdinam, teiksim, jā, un šajā mitrumā arī telpas, kuras varbūt tieši neskārā, sāk priekšmeti, teiksim, dzelzs priekšmeti, piemēram, rūsēt, jā, parādās korozija. Vajadzīga elektrība, jā, tad jau var strādāt, teiksim, mitruma noslūcējus mēs varam darbināt. Mēs varam, teiksim, saldētājus ieslēgt, jo arī svarīgi, lai šos mitros papīrus izsaldētu, bet pats labākais, protams, tik izdarīts, ja ir visur salikt filtru papīru, lai neiet bojā rokraksti. Muzejs jau bija sācis gatavoties nākamā gada lielajai izstādei par Baltijas dzinteru. Tagad liels jautājums, vai makets vispār vairs būs vajadzīgs, jo vairs nav arī telpu. Judīta Čunka, Ivans Milos, Latvijas televīzija.